Re, viss ēters ir te! Un, lai gan labā prakse nosaka, ka valsts apmaksāto COVID-19 analīžu rezultātu Latvijā jāsaņem diennakts laikā, kā drīdzinieci to gaidījusi 5 dienas. MFD veselības grupas laboratorijā, kur šī kavēšanās notika, skaidro, ka tā nav ikdienas situācija. Ilgais gaidīšanas laiks radies atkārtots testēšanas dēļ. Un turpināja Kīnce. Sievietei ar koronavīrusu slimo ģimenes locekļi, pie kuriem bija ciemojusies, tāpēc bija iemesls veikt analīzes. Arī pašsajūta liecināja vismaz par saaugstēšanos. Testu viņa veica pagājušo otrdienu Degla ielā Rīgā MFD veselības grupas laboratorijā. Pirmajā dienā nebija nekādas atbildes, otrajā dienā nebija nekādas atbildes. Trešajā dienā jau es sāku zvanīties. Pēc kādām divām stundām man beidzot pacēla telefonu un ļoti rupji atbildēja, lai es vienkārši gaidot. Otrdien veikto analīžu rezultātus sieviete saņēma sestdien vakarā, pēc 5 dienām. Par laimi, ilgā gaidīšana nebija izšķiroša, piemēram, lai tiktu uz operāciju. Ejot uz manipulācijām, nepieciešams testu veikt 48 stundu laikā. Šajā gadījumā kavēšanās visvairāk ietekmē dzīvesbiedru. Kurš strādā ēdienu piegādē, kurš visu laiku ir kontaktā ar cilvēkiem un braukājot apkārt par Rīgu. Un mēs nolēmām to, ka labāk ir tomēr ievērot kaut kādus drošības pasākumus, jo mēs nezinām, vai man ir pozitīvs vai negatīvs, līdz ar to viņš nevarēja strādāt. Kas nozīmē, ka 5 dienas nav pilnībā nekādas ziņas, kad varēs iet uz darbu vai varēs iet uz darbu. Darbs nesaprot, kā tas ir iespējams, ka tik ilgi nebūs atbildes. Un tas tā radīja vairāk stresu. MFD veselības grupā atzīst, ka telefonu saruna ar klienti tiešām nebija korekta. Bet 7-10% gadījumu Covid analīzes veic atkārtoti. Tas saistīts ar apšaubāmiem rezultātiem, un tā notika šoreiz. Analīžu sērija, kuras izmeklēšanas rezultāti bija interpretējami kā apšaubām, bija jāatkārto, kas prasīja papildus laiku un pagarināja paraugu aprits laiku kopumā. Lai gan parasti paraugi, kurus testē atkārtoti, tiek pārbaudīti prioritāri, kā pirmie, šoreiz tā nenotika. Tos testēja rindas kārtībā, un tā kā uzņēmumā testu veic 4 punktos, diennaktī testējot 200 līdz 300 paraugus, un viens testa cikls ilgs 6 stundas, gaidīšanas laiks stundu vietā jau sasniedza dienas. Saprotot, ka daudzo testu dēļ darba ātrums un komunikācija jāmaina, arī šajā laboratorijā palielina gan jaudu, gan maina saziņas. Veidu. To, ka valsts apmaksāto testu veicējiem atbildi jāuzina diennakts laikā, uzsver arī COVID-19 laboratoriju tīkla koordinators. Un šī nav pirmā reize, kad gaidīšana ievelkas. Analizējot šos gadījumus, secināts, ka tam ir vairāki iemesli. Gadās, ka norādīta nepareiza e-pasta adrese vai pacients pats nemāk atrast analīžu rezultātus e-veselībā. Tāpat ir pacienti, kuri jauc laboratorijas. Taču visbiežāk rezultāts ir apšaubāms un notiek atkārtota parauga testēšana. Tomēr jebkurā gadījumā pacientam ir tiesības uzzināt, kas notiek ar viņa testu un kad gaidām atbildi. Aiki Indzēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.